17 minūtes pārpiedzēm turpinot raidījumu interesēsimies par cilvēkiem, kuri dodas apskatīt vienkārši parka aizstrādi. Atsimedzot diezgan plaša plūmēm ar 10 000 vietām skatītājiem, aizstrādi, kur arī kura dziedātājiem šaurības nav nemaz. Vienīgā problēma, ka šī aizstrāde šobrīd ir diezgan Daugavas ūdeņiem. Tas ir objekts, kuru pavisam nesen ir aplūkojuši mīrēja, tāpēc Niešanas kluba instruktāru Vātaru Preimani arī mēs esam aicinājuši pie tauruņa. Labdien! Jā, labdien, labdien! Kāpēc mīrējušas saista šāda vieta? Jā, mēs esam Nirēja klubs un mēs apceļojam Latvijas interesantākās vietas. Un šī vieta mums iekrita mūsu interešlokā nesen, jo mēs braucam katru gadu Stabura klintinirt, skatīties, kādā stavoklī viņi ir. Un tad mums iesūtīja viens makšķernieks bija pārbraucis ar motorlaju pāri šeit estrādē un bija to uz sonāru tā kā nofotografējis. Un tur ir redzamas krēslu rindas un redzamas konstrukcijas. Un mēs izdomājām, kad vajadzētu aplūkot to visu. Tā fotografija, ko izdarīs uzņemt ar šīm ierīcēm, protams, diezgan skaidri iezīmē to vietu, ko jūs ieraudzījāt, cik precīza ir tā aina, kas pavērš Nirēju. Tad Nirējam tas viss ir daudz, daudz lielāks, jo šī fotografijā tie pakāpieni, kas ir redzami, izskatās nelieli, bet patiesībā viņi ir līdz pat 2 metrus augstumā. Tā kā klātienē to redzot un aptaustot, tas viss ir ļoti iespaidīgs. Un tur, kur agrāk sēdēja skatītāji, tur tagad peld zivis un rāpo vēži tajās vietās. Un tā ekosistēma ir pilnībā pakļaut dabas noteikumiem šobrīd. Jā, ar jūsu sociālo tīklu kontā var apskatīt šīs fotogrāfijas un tai skaitā apskatīt arī tās fotogrāfijas, kā tur realitātē izskatījās līdz šī estrāde tika aplūdināta, vai ne? Jā, no šīs fotogrāfijas mēs savācām internetā, jo viss, kas bija saistīts ar Vigants estrādi agrāk, tā informācija ir tas, kas ir palicis šo fotogrāfiju veidā un šo aprakstu veidā, kas ir uz informācijas dēļi. Teiksim, uz informācijas dēļi tur ir apraksti par šo vietu un tad vēl ir, mēs atradām arhīvā rakstu par šo estrādes izveidi, ka pirms 80 gadiem viņu plānoja pabeigt līdz 1940. Gadam un bija estrādē paredzēta vieta 1200 dziedātājiem un klausītājiem 10 000 sēdvietu amfiteātri. Un estrādes būva ir izmaksājis 20 000 latus. Jā, bet nu tas viss atrodas zem Daugavas, tā ir teritorija, kura tika aplūdināta vienlaikus ar Staburagu, vai ne? Jā, tas ir vienā laikā ar Staburagu, jo Staburags atrodas burtiski ļoti netālu, var aiziet ar kājām no viena objekta līdz otram, un ka Pļaviņu Hess tika uzbūvēts, tika celts ūdens līmenis augšā, un tas šīs te kultūras vēstures pieminekļi šobrīd jau zemūdens, kas atrodas, viņu lēnām aplūda. Jums tā ir pirmā reize, kad bijāt Migrants estrādē, jūs minētu, ka Staburags ir tāda, nu, te jau var teikt, ierasta miršanas vieta, bet estrāde ir jauns objekts, ja? Jā, to mēs atklājām šogad un pateicoties mūsu kluba aktīvajiem Nirējiem, kas ar interesi meklē kaut kādas jaunas vietas, kas pievienojās pie mūsu esošajām. Mēs esam arī iecienījuši Laukazarā niršanu, esam arī Slogs Dolomīta karjerā iecienījuši niršanu, un ir vairākas vietas, kur mēs braucam diezgan regulāri, jo tur ir dzidri ūdeņi. Daugavā šis te dzidrums ir mazāks, ar spēcīgu lukturi mēs redzam 1,5 metru attālumā. Jā, ja mēs, teiksim, no smagāk piezemējamies uz grunts, tad paliek nulle redzamības attālums, bet tā straume lēnām viņu aiznes. Šobrīd, zinot, ka vasaras otrajā pusē arī Hess ūdeņi tiek pazemināti, kā tas ietekmē to iespēju mirst, vai tas ir tas, līdz ar to tas īstais brīdis, labākais, izdevīgākais? Ja mums tieši tā sakrita, ka mums
ūdenslīdēji jau brīdināja, kad līmenis ir nokrities, bet tas mūsu lēmumu ienirt nemainīja, jo šis te līmeņa izmaiņas, ko mēs redzējām, tajā vietā bija pa 3 vai 4 metriem. Mūsu zemūdens ekskursija tas nesabojāja šī līmeņa pazemināšanās. Bet nu tā, cik dziļi tad ir stabura, cik dziļi jūs patiesībā nirstat, ja 3-4 metri ir tāds sniegs? Mēs nirstam uz 21 metru. Tie, kas ir jau otrā līmeņa un trešā līmeņa ūdenslīdēji, tie, kas ir jau uztaisījuši savā pieredzē, vai nirst jau otro vai trešo gadu, tad tie var noniet uz šo dziļumu. Un tad, kad viņš nav nolaists, tad šis dziļums ir 24-25 metri. Ko jūs bez luktura vēl ņemat līdzi zem ūdens, arī kādu fotoaparātu? Nu, ir vispār vērts ņemt, jūs minējāt, ka ir vietas, kur ir dziļāki ūdeņi Daugavā, vai vispār kaut ko var nofotografēt? Jā, nu mēs ņemam pirmkārt spēcīgu apgaismojumu, un tad mēs ņemam kameru, kas var strādāt zem ūdens. Mūsu gadījumā tās ir GoPro kameras, kuras ir ieliktas speciāla aizsarga ietverā. Un nu mēs redzam to, ko mēs 1,5 metru attālumā varam redzēt, to mēs arī varam nofotografēt vai nofilmēt. Līdz ar to tā ir nu, kāda liecība krātuve, kurā varbūt var apkopot dokumentus, nu, piemēram, par to pašu staburāku regulāri tur dodoties, vai var manīt arī kādas izmaiņas, kas notiek zem ūdens. Zem ūdens tur ir diezgan tā vieta, atrodas vienā un tā pašā stāvoklī. Viņa nemainās būtiski. Protams, ka mainās tas, kad mums vajag reizēm varbūt sameklēt to vietu, jo tur nav īsti precīzi orientēta. Tur bojas šobrīd nav piesiets. Agrāk tur ir bijusi piesieta boja. Bet mēs viņu sameklējam, un tad praktiski tā vieta nemainās, jo ūdenslīdēs diezgan nu, delikāti noiet lejā. Mēs nekādus postījumus tur cenšamies neveikt un neveicamies. Viegli apskatāmies, nofilmējam un atgriežamies. Un tā vieta tur nemainās. Šis hobijs jūsu interese varbūt ir savietojama ar kādu vēsturnieku vēlmi apskatīties, kā tur šobrīd izskatās. Nav bijis tādas sadarbības mēģinājumi. Jā, šis te staburaks ir bijis ļoti cilvēku atmiņās ir ļoti spēcīga tāda vieta, uz kuriem cilvēki ir devušies. Vispirms jau tas ir bijis 30. gados, un tas ir pēc tam bijis 60. gados, kad tika cilvēki zināja, kad apludinās šo vietu. Un mums katru gadu kāds interesējās par šo vietu apskatīt, bet kad uzzina šos te apstākļus, ka to var izdarīt cilvēks ar zināmajo rūdījumu, tad tālāk par šādiem plāniem mums nav neviens cilvēks pieteicies, bet ir bijuši dažādāki interesanti piedāvājumi. Tas nozīmē, ka jūsu kartē tātad ar šo vasaru ir vēl viens interesants objekts. Jā, uz Staburagu, tad to var apvienot ar pastaigu uz Vīgānu sestrādi, jā? Jā, tieši tā, tas ir divi skaisti objekti atrodas blakus, un tas noteikti ir interesanta vieta, kur jauniem ūdenslīdējiem ienirt. Un reizēm cilvēkam liekas, ko Latvijā var redzēt zem ūdens, tas šis ir vēl viens apliecinājums, ka mēs šeit zem ūdens varam atrast interesantas lietas, kas saistītas ar mūsu vēsturi. Šobrīd pietiek ar to informāciju, kas ir krastā atstāta, vai varbūt jūsuprāt tā boja atkal būtu jāatjauno, lai nu, tie, kuri nekad zem ūdens savu galvu negrib bāzt, varētu vismaz ūdenī skatoties no krasta nojaust, kur tas viņš atrodas. Ja šīs te norādes krastā ir, teiksim, turistiem, kas tur ierodās, viņiem ir zināms, kurā vietā Daugavā tas ir. Nu, tik daudz, ka tur cilvēkam ieejot, vajag orientēties, to mēs tam orientējamies katru reizi. Nu, tā boja tādiem vienkāršiem apmeklētājiem neko neizteiks, jo tās norādes tur ir. Liels paldies par šo pieredzi stāstījumu Niršanas kluba instruktoram Valteram Preimanim. Viņi bijām aicinājuši pie Daurina, lai interesētos par apskates objektu, ko Mirējiem ir izdevies savām acīm aplūkot
tur, Daugavas dzelnē, kur šobrīd atrodas Taburaks, pavisam malu lietu, līdzās atrodas arī Vīgantas ēstrāde. Zudusī Latvijas fotogrāfijās var apskatīt, kā šī vieta izskatījās 40. Gados, zinot, kā pēc tam pavisam pāri klājies Kesulgats.